viss notiek pārāk strauji. Ak, mans Dievs! Pirmkārt, otrkārt, čau visiem! Man liels prieks saņemt šo balvu. Un, jā, tas liels pagodinājums. Un Indija, šis noteikti laikam bija Indija albums, jo ne tikai vārdu un mūzikas ziņā, bet divi skaņu celiņi, kas ir diezgan riskants pasākums. Paldies visiem, kas mani klausās, maniem draugiem, manai ģimenei. Klausamies mūziku. Mūzikas ierakstu gada balvas Zelta mikrofons.